Re, viss ēters ir te! Lačplēša dienā, kad atceramies kritušos karavīrus, bieži runājam arī par nākamajiem valsts aizstāvjiem. Latvijā ir gandrīz 100 skolu, kur jau vairākus gadus kā izvēles priekšmets vidusskolās tiek piedāvāta valsts aizsardzības mācība. Ko šajās stundās mācās jaunieši, plašāk nākamajā sižetā. Rīgas 31. Vidusskola ir viena no 99 Latvijas skolām, kur reizi mēnesī jaunieši nevis mācās klasiskos priekšmetus, bet gan pievēršas patriotismam un valsts aizsardzībai. Skolā saka, esam priecīgi par šo iespēju, jo mūsu jauniešiem tas ļoti daudz dod. Skolāni, kas ir izvēlējušies valsts aizsardzības mācību, tie nebaidās iziet ārā sportiski, fiziski. Tie ir ieinteresēti apgūt jaunas zinības un tad arī izdodas. Jums dzīve piedāvā ko citu, ne tikai matemātiku, latviešu valodu, ne tikai klasiski, bet pasaules lietas redzēt arī no šī punkta. Valsts aizsardzības mācība nav klasiska stunda ar sēdēšanu solā. Tai tiek veltīta viena diena mēnesī, kad skolēni citas stundas neapmeklē, bet bieži pat dodas prom no skolas. Orientēšanās un kartas lasīšana, lauka mācība un maskēšanās nedaudz arī pamatprasmes šaušanā, bet lielākoties jaunieši mācās, kā rīkoties jebkurā krīzes situācijā. Piemēram, mēs mācam jauniešiem, kā sagatavoties krīzes situācijai, ko jāliek somā, ja gadījumā viņam jāpamet steidzami mājas vairākām dienām, tāpat arī sakaru procedūras. Mēs ņemam rācijas un sūtam ziņojumus viens otram, mācamies fonētisku alfabētu, procedūru vārdus. Katrā ziņā nav nemaz tik viegli runāt par rāciju, jo tas tāpatās nav tā kā runāt par mobilo telefonu. Jaunsardze ir viena no šūniņām, kas veido patriotiskus, patstāvīgus un darboties spējīgus bērnus un jauniešus, un tas noteikti var kļūt par pirmo pakāpienu ceļā uz militāru karjeru. Mūsu kaimiņu valstis izvēlējušās citu ceļu – obligāto militāro dienestu. Igaunijā tas bijis vienmēr, Lietuva pie tā atgriezās pirms 6 gadiem. Tā bija kļūda šo dienestu atcelt, tas ir nepieciešams mūsu aizsardzības stratēģijai. Papildus mūsu aizsardzības spēkiem mums ir nepieciešami rezervisti, cilvēki, kas būtu gatavi pievienoties, ja būs nepieciešama mobilizācija. Mūsu sabiedrībai ir jābūt sagatavotai ar labāku izpratni par to, ko nozīmē aizstāvēt savu valsti. Plānots, ka no 2024. Gada valsts aizsardzības mācība varētu kļūt par obligātu mācību priekšmetu visās vidusskolās.